Jā, ja kādu pārsteidz tas, kāpēc šorīt nav Juris, tad viņš ir devies uz ziemeļiem. Jā, nu laikam netik ļoti tālu, kā gribētu varbūt Aivars doties uz ziemeļiem, bet viņš ir mūsu mācītājs Juris, šodien ir Igaunijā un sludina tur, kalpo jau kopš ceturtdienas gan cietumā, gan arī citos veidos. Tā kā, jā, ja ir uz sirds paturiet arī aizlūkšanās, tas darbs arī ir ļoti svarīgs un tā, nu es esmu šeit, šajā brīdī. Un mēs visi, kas kopā nākuši, mēs arī klausīsimies, ko Dievs mums, un tieši šeit un Latvijā, sagatavojis šajā rītā, īpašajā sestdienas rītā. Bija kādreiz tāda grāmatiņa, kristīga, garīga grāmatiņa, un viņa saucās sestdiena nāk. Un tur bija tā doma, ka jā, mums ir kādi mūsu apsolījumi, kaut kas mūsu dzīvē, un kaut kā mēs viņus nevaram sagaidīt, ir ļoti ilgi, mēs gaidām dažbrīd pat gadiem, bet tas, tā pamatdoma tur bija, bet tā sestdiena nāk, vienalga, nekur nepaliks. Jā, šodien varbūt ir pirmdiena tavā garīgajā ceļā, pirmdiena uz tavu apsolījumu, varbūt otrdiena, varbūt piekdienas vakars, un tev jau liekas, čau, es vairāk nevaru, viss Dievs, es vēršos projām, bet Dievs saka, sestdiena nāk. Un labi, mēs esam šeit šodien tiešām sestdienā, un es ceru, ka kādam būs, kad viņš pateiks aizejot mājās, jā, šī bija tā sestdiena, kad Dievs man īpaši pieskārās, kad Svētais Gars man īpaši pieskārās. Šajā mirklī, pirms es kaut ko skatos, un mēs visi kopīgi kaut ko skatāmies no Dieva vārda, man tāds pamudinājums ir, vai kādam nav kāda liecība dalīties, ka varbūt viņa dzīvē jau viņa sestdiena, vai viņa apsolījums, vai kaut kas no Dieva ir piepildījies. Varbūt ir kādam kaut kas, ko jūs gribētu sacīt. Labi, jums nav drosmes. Es zinu, ka noteikti ir kaut kas, ko sacīt, jo man šķiet, ka mums vienmēr būtu, ko teikt par mūsu Dievu, kā viņš mūs ir vedis, kā viņš mūs ir vadījis. Tā kā arī Ilze teica pēdējos lūkšanas vārdos, es pie sevis padomāju, nu labi, Dievs, es jau vispār varu te nemaz priekšā nenostāties, tāpēc, ka tie lūkšanas vārdi ir tie, ko es gribu mēģināt sacīt šajā uzrunā, stāvot šeit jūsu priekšā par to, kā Dievs mūs ir atradis, kā viņš mūs ir izredzējis, izrāvis no mūsu vietām, par to, ka Dievs ir tāds Dievs, kas atrod mūs tieši tur, kur mēs esam. Mums nav jāuztaisās smuki, ne, mēs uztaisamies smuki, es ar šodien tā glītāk saģērbos kā parasti. Mēs nākam, kad pie Dieva, bet mums nav īpaši. Dieva mērķis ir tas nevis, ka mēs īpaši uztaisamies kā skaistāk, ka mēs atrodam šo īpašo vietu un tad viņš tur atnāks pie mums. Bet nē, Dievs atnāk tur, kur mēs esam. Mūsu bedrē, mūsu tumsā. Jā, arī mūsu priekos nedomāsim, ka Dievs nāk tikai tad, kad mums ir bērns. Dievs ir tāds Dievs kā draugs, kurš grib priecāties ar mums kopā katrā brīdī, kurā mēs esam. Un tas tā doma, par ko es gribētu arī šodien mazliet kopā ar jums runāt, kamēr mēs gaidām atmodu, jo mēs to visi gaidām šeit, Latvijā, mēs to gaidām katrs viens savā dzīvē un ģimenē. Gaidām īpašu Dievu garu izliešanos. Jā, mēs gaidām, mēs zinām, ka tā būs, mēs uz to ceram, ticam, lūdzam, sapņojam. Tas ir mūsu ilgu mērķis. Ne jau, ka mēs pavadītu dienas tāpat, nē, bet ka mēs gribam ieraudzīt Dievus, tu esi lielāks, tu esi varenāks, nekā mēs kādreiz esam spējuši iedomāties. Un Dievs, tu nāksi un mūs pārsteigsi ar savu pieskārienu. Pieskārienu mums katram, ar pieskārienu mūsu ģimenēm, Dievs, tās tiks izmainīts. Ja kāds šobrīd domā, ka nav iespējams izmainīt to ģimenes situāciju, tos apstākļus, kuros mēs esam, tā nav patiesība. Dievs nāk un viņš grib izmainīt, un viņš grib radikāli izmainīt, nevis tikai padarīt. Tas ir tā kā tējas ūdeni. Mēs varam vārīt un uzvārīt viņu remdenu, uzvārīsim remdenu, varam jau dzert to tēju, bet tā nav tā īstā tēja, tā karstā tēja, tas maz priekš manis, es nezinu, varbūt kādam citādāk. Man garšo tēja tāda, ka knapi var iedzert tik karsti, un Dievs grib nevis mūsu dzīves padarīt no vēsām par remdenām vai drusku siltām, bet par karstām dzīvēm viņam, ka viņš mūsu dzīvēs ir tā uguns, ka viņš mūsu dzīvēs ir tā liesma,
Un jā, un ja tiešām kāds šajā brīdī domā, nav iespējama tā liesma, Dievs saka, ir iespējama. Es nākšu un izliešu pār jūsu zemi, izliešu pār jūsu tautu, izliešu pār jūsu ģimenēm. Tas nāk un tas nekur nekavēsies. To, ko esmu teicis tumsā, tas notiks gaismā. Un Dievs saka, katru vārdu, ko es esmu sacījis, tas piepildīsies. Nevienu vārdu, ko es teicis par tevi, par tavu ģimeni, par tavu situāciju, par tavu darba vietu, par tavu valsti, Dievs par visu mūsu pasauli. Viņš saka, neviens vārds, ko es esmu teicis, tas neatgriezīsies pie manis tukšā, pirms tas uz zemes neizpildīs, kādēļ es viņu esmu sūtījis. Paldies, Dievs, ka tu esi sūtījis savu vārdu katra viena sirdī. Dievs, es lūdzu, kungs, ja kāds jūtās tā, Dievs, ja kāds šajā brīdī jūtās tā, ka viņš nav saņēmis vārdu no Dieva, Dievs, es lūdzu tev, es tiešām no sirds lūdzu, kungs, pieskaries katra viena sirdī tieši ar to vārdu, Dievs, jo vārds maina mūsu dzīves, tavs vārds maina mūsu dzīves, kungs, mēs tik bieži esam skrējuši paši saviem spēkiem, mēs esam rīkojušies, kā nesam pratuši, un dažu brīdi tas ir nostrādājis kāda mūsu rīcība, programma, labie darbi, tas viss kādreiz strādā. Jo Dievs jau ir visā ar mums, pat ja mēs varbūt kādreiz rīkojamies paši savā spēkā. Vārdā ir sacīts, vieniem viņu spēks ir kara rati, citiem zirgi, bet mēs esam stipri ar tā kunga mūsu Dievu vārdu. Tas ir tas, ko es arī sacīju pirms brīža, vārds. Mums ir tik svarīgi satvert šo vārdu priekš sevis. Un Dievs runā, mums ir jāieklausās. Dievs saka, noliec malā savus kara ratus un nebaro savus zirgus. Tie nav tava vienīgā cerība, kad cīņā ar bēdām, šaubām un grēku pazudas pamats ticībai, ka iespējams atjaunot spēkus, tik cauri tumšajām ielajām, kā ēglim augstu pacelties debesīs, tuvāk Dievam un viņa perspektīvā raudzīties pāri visam. Noliec malā savus kara ratus, un nedzen zirgus līdz tie krīt, tie nav tava vienīgā iespēja, kad neauglīga doma labirintos centies sirds ilgas panākt, un netici, ka spēsi klusībā sapņotos nodomus piepildīt, prieku atrast vienu debesu tēvā, viņa apsolījumos mierināt dvēseli, saprotot, ka mērķi var sasniegt arī lēnām caur upuri. Noliec malā savus kara ratus un palaid zirgus, lai tie skrien pa miglu projām pļavā. Tavs vienīgais ceļš iesākas Golgātā, kur nevajag sevi slēpt vai pierādīt, ka esi pelnījis uzvaras un piepildītus sapņus. Uz mirkli sastūpot bezgalīgās mīlestības skatu, zūd nozīme zeltam, mantai un torņiem, kurus vēlējies ieraudzīt. Satverot Kristus caurgruto roku, pie krusta pazemībā noliecies. Tu zini, ka tiksi līdz galam. Jā, Dievs, lai kurā arī situācijā mēs šajā brīdī būtu, katrs viens kopā ar Tevi, mēs tiksim līdz galam, jo Tavs vārds ir dzīvs un spēcīgs. Pateicamies, ka Tu esi mūsu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūsu draugs, un šajā brīdī es īpaši gribu runāt par draudzību. Par draudzību. Mēs zinām, cik svarīgi katram vienam ir draugs. Jau no mazām bērnu dienām mēs esam par to domājuši, katrs viens. Un ja atceramies, ka tie senākie draugi varbūt mums tiešām arī nāk līdzi no pašām bērnības dienām. Kur nu kurš mēs viņu satikām? Cits bērnu dārzā, citu laukos kaimiņu sētā, cits varbūt kādā ceļojumā. Dažādi ir veidi, kā sastikt šos draugus. Un ir tā, ka nāk līdzi, viņi turpina iet mūsu dzīvē līdzi, pat ja mūsu ceļi, it kā mūsu dzīves pašķirās, tad draugi turpina ar mums dzīvot šo dzīvi. Draugs ir tāda interesanta lieta, liekas draugs. Nu jā, tas ir kaut kāds cilvēks, vai ne? Ne, nu saka jau, ka arī suns ir cilvēka draugs, bet šobrīd šajā brīdī mēs domājam par cilvēkiem. Jā, īpašs cilvēks. Dažreiz tiešām šis draugs, kā jau minēja, viņu pēkšņi, mēs pat nesaprotam, kāpēc tieši ar šo cilvēku, kāpēc tieši ar viņu mums ir šī saskaņa.
Jā, tā ir īpaša žēlstība mums cilvēkiem. Un es gribētu teikt, tiešām Dievs ir mani ļoti svētījis ar draugiem, īpaši ar vienu manu draudzeni. Tiešām es domāju, kā tas ir Dievs, ja tu nebūtu viņu sūtījis manā dzīvē, es nevarētu šodien šeit stāvēt. Nu, gan tiešā, gan pārmestā nozīmē nebūtu es. Nu, varbūt jums tā neizskatās. Dažreiz ir bijis dzīvē īpaši daudzus gadus atpakaļ, kādi smagi periodi. Esmu domājis, Dievs ņem mani mājās. Un ne jau tādā garīgā izpratnē, teikšu atklāti. Ir bijis smagi dzīvot, bet man blakus ir bijis draugs, draudzene. Esmu gulējis, jā, pat tiešām esmu gulējis viņas virtuvē uz dīvāna trīs dienas depresijā, bet viņa man ir pieņēmusi tajā brīdī, kāda es esmu bijusi. Bijusi man blakus, ne jau ar nosodījumu, ne jau ar tiesāšanu, ne jau ar pareizajiem vārdiem. O, tev jāsaņemās, tev jāiztur. Kādu tu kristiete, kā tu šādi? Nē, viņa ir vienkārši pieņēmusi, dažbrīd pat nav runājusi. Vienkārši ļaus man gulēt viņas virtuvē uz dīvāna. Nu jā, un tad es esmu cēlusies. Kopā ar šo draudzeni mēs esam pavadījuši tiešām neskaitāmas stundas arī sarunās par Dievu un sarunās ar Dievu. Tāpēc arī iespējams esmu šeit un kaut ko mēģinu teikt no tā, ko es esmu piedzīvojis ar Dievu, uzzinājis par Dievu. Esmu kristiete, nu teiksim tā, jau ļoti sen. Ļoti, ļoti sen. Patiesībā pagājušā gada, kad es ieskatījos savā Bībelē, un tad es sapratu, ka no manas kristības dienas ir pagājuši 30 gadi. Un kristījos ir tad, kad man bija 16. Varat rēķināt. Tātad pasen. Bet ne tikai kristība diena augu ar vecmāmiņu, kas veda mani jau no mazām dienām baznīcā. Tāpēc tās lietas it kā man nebija svešas. Man nebija svešas ticības lietas. Man nebija svešas tās lietas, ko māca baznīcā. Zināju Bībeles pantus, mācēju lūgt, man tā liekas. Pagāja ļoti ilgs laiks patiesībā, ja no šī gada skatoties uz atpakaļ, nu kādi 4, varbūt 5 gadi, kad es esmu sākusi saprast, ka Dievs nav tāds Dievs, kas dzīvo tikai šeit, ka Dievs nav tāds Dievs, kas dzīvo tikai kaut kādos rāmjos vai likumos, ka Dievam ir sirds, tāda sirds, kurā viņš iekļauj mūsu katru, ar lielu mīlestību. Nu jā, caur šo draudzeni, ko es pieminēju, kopīgi ejot šo ceļu, kopīgi caur šo cilvēcisko draudzību mēs iepazinām arī to, ka Dievs ir draugs. Ka Dievs ir draugs mums katram vienam. Un draugs, kas tad ir draugs? Nu jā, kā jau jūs dzirdējāt, draugs ir arī tāds, kurš atļauj, ka tas otrs, nu, tur guļ un izskatās, kā izskatās. Jā, nekādu prieku un nekādu labumu viņi tajā brīdī no manis nevarēja iegūt. Tā ir arī Dievs. Vai tad mēs viņam varam vienmēr kaut kā atmaksāt to, ko viņš mums ir devis un ko viņš mums dod? Nevaram. Pat ar visu lielo gribēšanu, ar visu tādu centību un deksmi mēs nevaram Dievam iedot to pretī kaut ko tik pat vērtu, tā mums liekas. Un dažreiz tāpēc, ka mums šķiet, ka mēs nevarēsim Dievam iedot to tik vērto, tik dārgu, mēs īstenībā nemaz neejam ar viņu draudzībām. Mēs nedraudzējamies ar viņu. Nu jā, kāds varbūt teiks, diezgan interesanti tu runā, Dievu draudzēties, ko tas vispār nozīmē? Liela daļa no draudzības, lai veidotos draudzība, tu sastādi pavadīts kopā laiks un sarunas. Sarunāšanās. Jūs domāsiet, nu labi, Dievs, kur tad viņš ir? Kā tad, lai es ar viņu sarunājos? Nu, mēs varam paskatīties jau no paša radīšanas sākuma. Dievs bija ļoti ieinteresēts sarunā, Dievs bija ļoti ieinteresēts komunikācijā un laika pavadīšanā ar tādu interesantu radību, kur sauc cilvēks. Jā, Dievs ar vārdu radīja pasauli. Dievs ar vārdu radīja zvaigznes, augus, upes, visu, ko mēs redzam, ko mēs zinām.
Katru dienu kaut ko viņš izdomāja radīt, katras dienas beigās viņš sacīja, tas ir labs. Ļoti interesanti ir tas, ka tad, kad viņš saprata Dievs, jo viņš ir ļoti komunicēt gribošs, ļoti runāt gribošs, ļoti mīlēt gribošs Dievs, ka viņam vajag kompaņonu, ka viņam vajag biedru, ka viņam vajag draugu. Un tad viņš taču varēja tāpat izdarīt, viņš varēja teikt vārdu un cilvēks būtu radies. Nē, viņš piegāja pat cilvēka radīšanai daudz personiskāk. Viņš pats, var teikt, nonāca no saviem visuma, neaptveramiem plašumiem. Reizēm ir grūti saprast, mēs sakam, Dievs tur augšā, Dievs vēl kaut kur. Nu, nevis mums ar prātu jāsaprot. Tātad viņš nonāca uz to pašu zemi, ko viņš bija radījis, un paņēma zemes putekļus un izveidoja. Un izveidoja sev draugu. Draugu pēc savu tēlu un līdzības. Draugu pēc savu tēlu un līdzības. Kāda liela Dieva dāvana, ka mēs esam izveidot pēc viņa tēla un līdzības. Un tas mums liek mazliet viņa aizdomāties, ka tad, kad mēs iešaubam, ka mēs varam dzirdēt Dievu, ka mēs varam ar viņu sarunāties, ka viņam rūp mūsu lietas, ka viņš nav tikai formāls Dievs, bet ka viņš ir personisks Dievs, kurš ar visu sirdi mūs mīl. Kā tas ir iespējams, mēs sakam. Bet tā tas ir iespējams, jo viņš mūs radīs pēc savu tēlu un līdzības. Tātad visu, ko mēs gribam, visu, ko mēs gaidam, visu, pēc kā mēs ilgojamies ģimenē. Kaut tēvs un mamma man saprastu, kaut brāļi un māsas man vairāk mīlētu. Pēc tam mēs nonākam kaut kur skolā, vēl kaut kur, mēs domājam, kaut man būtu draugs. Re, kā tur Annai, tur ir draudzene. Tā ir labākā draudzene, viņas pavada tur laiku kopā, viņas tur stundu laikā sačukstās ar zīmītēm, apmainās, man tā nav. Jā, meitenes pēc tā ilgojās, zēni ilgojās, draugu, ar kurā varētu, nezinu, blēņas darīt, spēlēt vecos laikos kādas tās puišu spēles, indiāņus vai kādas citas. Nu, tagad, protams, tā viss ir vairāk caur datoru. Pazudis ir tas personiskais, varbūt arī bērnos tā vēlēšanās vienam ar otru komunicēt, bet tomēr tās ilgas sanāk arī tajos sociālajos tīklos. Tomēr mēs meklējam, ja mēs nespēlējam tikai spēlītes, arī bērni piekritīs tie daži, kas ir šeit, ne jau tikai spēlītes, jūs spēlējat, jūs arī komunicējat, jūs ļoti meklējat to komunikāciju, jūs gribat to draugu. Tad labi, liekas, nebija ģimenē, nebija skolā, nesatika darba kolektīvā, aprecēšos. Būs man vīrs un sieva, būs tas man labākais draugs. Paiet kāds mazs laiciņš un tā nesanāk. Ir mazliet savādāk. Bet tomēr mēs visur meklējam. Un kaut kā nepamanam, ka te pat blakus, vienas rokas stiepienā tālumā, te pat viņš stāv, mans tētis, mans labais draugs, viņš ir man blakus šeit, arī šajā brīdī. Jā, jo viņš zina, ka vajag viņam būt blakus man. Un viņš gaida. Viņš gaida mūsu katru vienu. Viņš gaida tevi, jūs, mani viņš gaida. Viņam nācās ilgi gaidīt mani. Nu, tos jūs jau pareiķinājāt tos gadus. Kamēr es skrēju pa baznīcu, kalpoju, darīju lietas, pareizās lietas. Nu, skaistas lietas, misijā, bet bija aizbraukusi kalpot bērniem Baškīrijā. Es nesaku, ka tas ir slikti, saturiet to domu, ka Dievam ir kaut kas vairāk, ko mums dot. Dievam ir kaut kas vairāk, ko mums dot, kā kalpošana viņam. Ja mēs pamanam to izaugsmi jau ielikšu ātri jaunajā darībā par Jēzu, attiecības ar mācekļiem, mācītājs un skolotāji, tātad mācītājs un skolnieki, jā, skolotājs un mācekļi, viena attiecība joma,
kungs un kalpi. Vēl viena attiecība joma, vēl viens veids. Un tad jau, ko viņš saka? Izaugsme, notiek izaugsme. Nevienam nav lielākas mīlestības kā šī, ja kāds savu dzīvību nodod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi, ja jūs darat, ko es jums pavēlu. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo kalps nesaprot, ko viņa kungs dara. Bet es jūs esmu saucis par draugiem, tāpēc, ka visu, ko es esmu dzirdējis no sava tēva, es jums esmu darījis zinām. Ne jūs mani esat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis un jūs nolicis, ka jūs ejat un nesat augļus, un jūsu augļi paliek. Jo visu, ko jūs tēvam lūksiet manā vārdā, viņš jums dos. Tā ir mana pavēle, lai jūs mīlētu citu citu. Tas ir Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļa, 10 līdz 17, bet nu varam lasīt vēl tur plašāk uz atpakaļ un uz priekšu. Galvenais ir tā doma. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo kalps nesaprot, ko viņa kungs dara, bet es jūs esmu saucis par draugiem. Tāpēc, ka visu, ko esmu dzirdējis no sava tēva, es jums esmu darījis zinām. Nu, diezgan raksturīgi draugiem dalīties ar noslēpumiem, vai ne? Te jau mēs arī redzam, Jēzus dalās ar tēva noslēpumiem. Viņš, ko sadzird no tēva, to viņš grib dot mums. To viņš grib mums atklāt. Man liekas, ka mēs dzīvojam. Mēs tā mazliet Dievu ierobežojam ar to, ka mēs viņu neielaižam savā sirdī. Ka mēs viņu neielaižam savos noslēpumos. Jā, protams, Dievs saka. Mēs zinām, viņš saka, pirms tu vēl lūdzi, es jau tev atbildēju. Es zinu visas tavas sirds domas, es pazīstu tavas sirds noslēpumus, visus dziļumus. Tāpat laikā, neskatoties uz visu to, ko mēs redzam jau no tā laika, no radīšanas stāsta, kad Dievs pastaigājās kopā ar Ādamu un sarunājās, dārza ēnā, sarunājās. Liekās, kāpēc viņiem vajadzēja sarunāties, ja Dievs tāpat zināja Ādamu domas komunikāciju. Atkal vēlreiz Dievs tik ļoti grib ar mums sarunāties, Dievs tik ļoti grib runāt ar mums, ka viņš tā kaut kādā savā veidā pat ierobežo sevi mazliet, viņš tā, nu it kā, ja tas būtu iespējams, pasaka, es nemaz nezinu tavas domas, nāc pastāsti man viņas, nāc atklāj man viņas, es gribu zināt, kas ir tavā sirdī. Jā, šī saruna, šī Dieva izmisīgā vēlēšanās nodot savu sirdi mums, pateikt, cik ļoti viņš mūs mīl, kā viņš mūs mīl. Un viņš dara visu, viņš dara visu, ja mēs zinām, mēs paskatāmies augstā dziesma, tur, ja mēs zinām tā līdzība, Jēzus draudze, bet Jēzus arī katrs viens no mums, kur viņš saka, kur viens otru viņi tur meklē, kur tu esi mana draudzene, draudzene atkal saka, kur gan palicis mans draugs, cilvēki prasa, kas tad ir tas labais šajā tavā draugā, kāpēc tu viņu tik ļoti meklē? Bet sākumā ir viņa aicinājums. Kā arī saka, velc mani, tad tecēsim mēs. Ja Dievs mūs pirmais nesauc, mēs kaut kā no viņa novēršamies. Mēs kaut kā negribam, nespējam. Tai pašā laikā Dievs nav vardarbības Dievs. Tajā pašā augstajā dziesmā viņš saka, es jūs lūdzu, Jeruzālemes meitas. Jūsu uzmanības un mīlestības dēļ pret priežu mātēm laukos neskarieties klāt manai draudzenei un nemodiniet viņu, pirms viņai nelapatīkas pašai mosties. Dievs nekad nenāks pat izmisīgi vēlēdamies šīs tuvās attiecības. Katram ar vienam ar mums, ar mūs, viņš nenāks un, kā gribas teikt, nemodinās, nepiespiedīs mums tagad piecelties, nāc un mīli mani. Nāc un draudzējies ar mani, nāc un sarunājies ar mani. Nē, viņš pat saka, viņš pat pateiks tiem pārējiem, viņš pateiks dažreiz mēs, kristīgie ļaudis. Mēs redzam, jā, es redzu, Anita, es redzu, kādam ir, kādam nav šīs, varbūt tik tuvās attiecības ar Dievu, kā man liekas. Mēs nekad nezinām sirdis.
Bet nu tā, kādreiz mums tā liekas, un es tagad iešu un klāt teikšu, zini, māsa, zini, brāli, man šķiet, ka tev vajadzētu darīt to vairāk, vai to mazāk, vai kaut kā citādāk. Mēs gribam modināt ātrāk, mēs gribam ātrāk izdarīt to, ko Dievs jau ir paredzējis. Jā, viņam sāp sirds, sapratīsim pareizi, viņš ilgojas kopš pirmā brīža, kad mēs piedzimām, patiesībā jau pirms tam, jo mēs zinām, ka visas mūsu dienas ierakstītas viņa rokās. Bet viņš ilgojās to atgūt atpakaļ, ko Ādams pazaudēja, šo draudzību, šo tuvību. Nu lūk, bet mēs dažreiz tiešām gribam pasteidzināt varbūt īpaši šos tuvos cilvēkus, kas mums ir mūsu kādi meitas, bēli, vīri, sievas. O, jā, jā, es to daru labāk, viņam taču to vajag. Un tas tiešām ir ar labo nodomu, viņam to vajag, bet ne jau mēs to varam izdarīt. Dieva laiks, Dievs ir rūpīgs, viņš saka, nemodiniet pirms nelabpatīgs mosties, pirms nav šī patiesa atsaucība. Jo tikai jau tad, kad mēs patiesi atsauksimies, Dievs varēs ieliet visu, ko viņš ir vēlējies mums kopš radīšanas brīža jau dot. Nu jā. Ja mēs skatāmies cauri Bībelē, Bībelē ļoti daudz šie draudzības piemēri. Domāju, nezinu vēl, vai mēs pieskārsimies kādam no šiem draugu pāriem, jo parasti draugi, nu tie ciešākie draugi ir divi. Ja mēs paskatāmies vēlreiz domājam par Jēzu, tad arī mācekļi 12, viņš visus nosauca par saviem draugiem. Nu jā, viens no viņiem bija nodevējs, par to mēs arī mazliet parunāsim. Cik ļoti sāp draugu nodevīja. Visiem viņš teica, jūs mani draugi, es jūs vairs nesaucu par kalpiem, bet par draugiem. Un tad, kad viņam bija ļoti smagi, tad, kad viņam bija ļoti grūti, Getsemanes dārzā, vai viņam visi 12 bija līdz? Nē, 3. Un vissmagākajā vietā, pie krusta, klāt bija viens Jānis. Tā arī mums. Mums ir daudz draugu, kurus mēs saucam par draugiem. Jā, dažreiz latviešu valodā ir grūti sadalīt šo definīciju. Draugi, paziņas, tuvākie draugi, sirds draugi, labākie draugi. O, vienīgais draugs dažreiz mēs pat sakam. Bet tomēr mums ir šīs robežas. Un tā viss tuvākā draudzība mums ir ar kādu vienu. Es ļoti priecātos pat tiešām. Un tas ir Dieva mērķis arī atjaunot laulības, lai mūsu tuvinieki, lai mūsu vīri, mūsu sievas būtu mūsu labākie draugi. Nevienmēr tas notiek. Bet tas nekas, Dievs nav mūs paredzējis atstāt bez kādas īpašas draudzības. Tas ir viņš pats, kurš grib sevi piedāvāt, jebkurā mūsu dzīves situācijā sakot, es esmu tavs vislabākais draugs. Un tu sacīsi, jūs sacīsiet, tā jau tikai frāze, ko tu runā. Nu jā, iespējams, ka tikai frāze. Es arī daudzus gadus dzīvoju ar kristīgām pareizām frāzēm, mācēju viņus visus noskaitīt pareizi. Diezgan labi. Nē, tagad es zinu, ka Kristus ir mans vienīgais draugs. Tas draugs tajā nozīmē vienīgais, kurš būs klāt. Jebkad, jebkurā brīdī. Jo patiesībā, lai cik nebūtu labs tas draugs, vislabākais. Viņš nevar aizpildīt to tukšumu, kurš mūsos izveidojās tajā brīdī, kad Ādams grēkoja, kad viņš atteicās no šīs draudzības. Tur palika kāds tukšums mūsos, kur var aizpildīt tikai Dievs, kur var aizpildīt tikai Jēzus un viņa mīlestība, kur var aizpildīt tikai Svētā Gara pieskāriens. Un mēs skrienam kā traki pa pasauli un pa visurien meklēdam, kas mums šo tukšumu aizpildīs. Atkarības, vienalga kādas kaitīgās, netik kaitīgās, labās atkarības. Zināt, ka kalpošana arī var būt atkarīga. Mēs varam pārkalpoties, mēs varam skriet 10 kalpošanās, un tā ir atkarība, jo mēs tikai cenšamies aizpildīt to tukšumu, kas mūsos ir, un mēs nelaižam turklāt Dievu, mēs neielaižam tur Jēzu. Jā, kungs, nāc, kungs, tiešām atklāja mums savas draudzības
savas draudzības vērtību, kungs, jā. Jā, ja mums teiktu, kā svētdienas skolā, man te teica pirms dievkalpojuma, ka Estera ir sagatavojusi svētdienas skolas nodarbību, vienkārši šoreiz nav bērni atnākuši, bet nekas, viņa nākošais to darīs. Bet ja mēs būtu svētdienas skolā, un tad mums prasītu, nosauciet no Bībeles, kādas draudzības jūs zinat Bībelē, un tad jums kā liekas, kur jūs pirmo nosauktu? Tie, kas godīgi gājuši svētdienas skolā, visās jaukajās draudzēs. Nu. Jā, bingo! Jaspers pirmais. 10 punkti viņam. Tiešām, pirmais būtu tas, nu tā mums vismaz liekas, jūs apstiprinājāt šo pieņēmumu un šo teoriju. Jā, tiešām, Jonatāns un Dāvids, tas nāk pirmais, to mums māca svētdienas skolā. Varbūt kaut ko mēs parunāsim arī par to, bet vēl ir Rute un Naomija, vēl ir Elija un Elīsa, ir Timotejs un Pāvils, un vēl daudzi tādi pāri. Lai cik interesanti nebūtu, draudzība bieži veidojās starp it kā nelīdz, var veidoties it kā starp nelīdzvērtīgiem cilvēkiem. Draudzībai nevajag, teiksim tā, ja laulībai, tomēr ir kaut kādas normas, vai mēri, vai robežas. Protams, mīlestībai nav robeža, un es nebūšu tā, kas teiks, ka kuram jābūt vecākam un cik gadu starpībai jābūt starp vīru un sievu. Bet nu tomēr, mēs kaut kādas robežas ievērojam. Tāpat ģimene, tātad vecāki, tāpat stabili ir vecāki gados par bērniem. Nu, dažādas lietas. Draudzībai nav šo nosacījumu. Draudzība tiešām izveidojās starp cilvēkiem bieži vien, starp tādiem, kas mums liktos nevar izveidoties. Jā, tas ir draudzības tāds brīnums. Un jūs jautāsiet, un varbūt es pati sev pajautāšu, interesanti, kāpēc tā draudzība ir tik liela lieta. Varbūt tāpēc, ka viņa piedzima ar Dieva vēlmi, viņa piedzima no Dieva sirds, viņa piedzima tur pašā radīšanas sākumā. Nenovērtēsim par zemu. Draugus, draudzību, visu. Jā, kaut vai uz diviem teikumiem pieskārsimies tai draudzībai, kas bija Rutei un Naomijai. Nu, pasakiet taču man, vai tad var vismaz pēc mūsu cilvēciskiem standartiem būt draudzība starp vīra, māti un vedeklu? Nu, tā vismaz standartā saka, ka nē. Es domāju, ka ar Dievu viss ir iespējams. Bet parasti nē. Bet lūk šeit tiek aprakstīti, ka Rute seko savai vīramātei. Nu labi, neteiksim, neizņemsim pieņēmumu, ka viņai nebija cita, ko darīt. Jo bija jau arī otra vedekla, kura palika. Bet te ir tas dievišķais princips, kāda īpaša draudzība. Mēs zinām arī to, kā šī draudzība noveda pie kāda, kā lai pasaka, dievišķa plāna realizēšanās. Rute vēlāk kļūst par Dāvida vecvecmāmiņu, kā mēs zinām, Jēzus ir Dāvida līnijā. Izvēlēties, draudzēties vai neizvēlēties, dažreiz var maksāt kaut ko ļoti dārgu mums. Bet to mēs tajā mirklī nekad nezinām. Jā, interesanti ir šie vārdi, ko parasti man šķiet citē laulībās, bet tos mēs bieži aizmirstam, ka tos saka Rute savai vīramātei. Nespied man tevi atstāt un no tevis aiziet, jo kur tu iesi, es iešu, un kur tu mitīsi, es mitīšu. Tava tauta būs mana tauta, un tavs dievs būs mans dievs. Kur tu mirsi, es miršu. Un tur es arī gribu būt aprakta, lai tas kungs dara man šā vai tā, tiešām nāve vienu, spēj šķirt mani un tevi. Ļoti spēcīgi draudzības vārdi es gribētu teikt. Es neteikšu, jums priekšā nemācīšu kādas lietas, vienkārši tveriet to, ko svētais gars jums saka par jūsu eksistējošo draudzību, par jūsu attiecībām ģimenē. Jo nav izslēgts, nekur nav izslēgts, ka tieši jūsu vīrs ir jūsu vislabākais draugs, ka tieši jūsu sieva ir jūsu vislabākā draudzene.
ka jūsu mamma ir jūsu vislabākais draugs, kurā jūs dalāties ar visiem noslēpumiem. Tāpēc tas, kas jums ir, tā ir liela Dieva dāvana. Un tajā ir apslēpta liela Dieva dārguma, jo Dievs grib atklāties. Caur to visu, kas ar mums notiek mūsu dzīvēs, Dievs grib atklāties. Uztveriet to, ka katra tā lieta, kas notiek ar mums, tas ir Dieva pieklauvējiens mūsu sirdī. Dievs atradīs veidu atpakaļ. Dievs atradīs veidu atpakaļ tam zaudētajām draudzības attiecībām, kuras viņš iesāka ēdens dārzā. Viņš atradīs to ceļu atpakaļ. Kādā veidā? Jā, tas ir noslēpums, tas ir brīnums un tas ir viņa ceļš, bet atradīs. Jo visa dzīve, visa jau pēc grēkā krišanas, ko Dievs dara, viņš domā plānu, kā atgūt atpakaļ šīs attiecības, kā mūs atvilkt atpakaļ pie savas sirds tik tū, ka mēs viņu sauksim par draugu. Jūs teiksiet, Dievs ir pārāk svēts, kā lai mēs sakam par viņu draugs. Dievs pats saka par kādiem Bībelē mums ir rakstīts. Viņš Mozu nosauca par savu draugu. Viņš runāja ar Mozu, kā runā kāds cilvēks ar savu draugu. Tāpat Abrahams. Jā, vai kur atradu. Un tas kungs runāja ar Mozu vaigu vaigā, kā kāds sarunājas ar savu draugu. Vaigu vaigā, kā kāds sarunājas ar savu draugu. Runājiet ar saviem draugiem. Es gribu sacīt, runājiet ar saviem draugiem. Un runājiet ar Dievu, kā ar saviem draugiem. Tāpat Abrahams tika nosaukts par Dievu draugu. Te arī rakstīts laiku grāmatā. Palsīšu mazlietiņu tā. Vai tu mūsu Dievs neesi izdzinis šīs zemes iedzīvotājus savai tautai Izraēlam tuvojoties un neesi tos nodevis Abrahāma, tava drauga, pēcnācējiem uz mūžīgiem laikiem? Zināt, ka draudzībai ir sekas ne tikai mūsu dzīvē, arī vēlāk pēc tam. Ietekme no laba drauga, tas, kas mums notiek tajā dzīvē ar draugu, tas iet tālāk. Ja mēs esam Dieva draugi, tas attiecas arī uz mūsu bērniem, tas attiecās uz mūsu kolēģiem, tas attiecās uz mūsu ģimenes locekļiem. Neuzskatīsim to par mazu. Mūsu draudzība ar Dievu, mūsu tuvība ar Dievu, tas ir tas pirmais, tas akmens, kas iekrīt ūdenī. Es satveru Dievu draudzību un iekrīt ūdenī tas akmens. Un mēs zinām, ja mēs iemetam akmeni, pēc tam tie viļi iet tālāk, un tas ietekmē. Un tas iekļaut tajā mīlestības lokā mūsu tuviniekus. Jā, vispirms es un Dievs, es esmu tas centrs, bet pēc tam jau tie tuvākie. Jā, Dievs grib, lai mēs katrs to satveram. Tā tas ir. Bet neuzskatīsim, ka mūsu attiecības, tās ietekmē tikai mūsu, tas mantojums, draudzības mantojums, viņš iet tālāk. Abrahāms tika nosaucts par Dieva draugu, un viņa pēcnācēji tika ievest apsolītajā zemē. Ko viņš bija apsolījis Abrahāmam, kā savam draugam. Uz mūžīgiem laikiem, kā viņš saka, draudzības sekas iet uz mūžīgiem laikiem, izvēlēsimies Dieva draudzību šodien, lai tiekam ietekmēti uz mūžīgiem laikiem, lai notiek mūžīgas izmaiņas. Jā, es maz mirklī tikai pieskaršos vēl tam nodevību. Arī Jēzus dzīvē bija šī draugu nodevība. Draugu nodevība var sāpēt ļoti smagi. Draugu nodevība ietekmē arī mūsu attiecības ar Dievu. Jūs brīnīsieties kā? Tādēļ, ka mēs uzliekam sev aizsargsienas. Mēs izrokam tos grāvjus. Dzirdēju šorīt vienu stāstu par diviem brāļiem. Dzīvoja viņu blakus mājās. Nezinu, kas tur īsti bija noticis, bet viņi sastrīdējās. Un izraka grāvi. Viens no brāļiem izraka grāvi, lai tas otrs brālis nevarētu ienākt viņa īpašumā. Labi, aizsargsiena. Tu man nepatīc.
man tevis nemaz nevajag. Un otrs brālis, ko izdomā, nu, viņam tagad jādodās kādā ārzemju ceļojumā, un viņš pasauc savu kalpu un saka, kamēr es esmu projām, uzcels žogu. Nu, tādu žogu uzcels starp mūsu īpašumiem, ka pāri nevar redzēt, ka cauri nevar iziet. Es pat negribu, viņš negrib, lai es pie viņa eju, es viņu pat redzēt negribu. Un es negribu, ka viņš redz mani. Tā mēs uzceļam no šiem draugu ievainojumiem. Mēs uzceļam, sākam celt sev aizsargsienas. Un liktos, kas tad, nu, viens draugs vairāk vai mazāk, gan jau satikšu vēl kādu. Pirmkārt, ja atceramies, nemaz nav tik viegli satikt īstu draugu, tā ir dāvana. Tā ir īpaša dāvana no Dieva. Draugu, kas ir priekos un bēdās, nav viegli satikt. Bet tas jau varbūt pat būtu mazākais par šiem zemes draugiem. Šādā veidā mēs aiztaisam arī tā kā savas sirds durvis un sakam, rīt Dievs neskaties pāri manam žogam. Es negribu, ka tu esi mans draugs. Vispār es nemaz nesaprotu, ka tu esi mans draugs. Jā, es tev varu pielūgt svētdienā, sestdienā, vienalga kurā dienā, bet draugs? Nē. Manai sirdī priekšā ir žogs. Es izveidojies no draugu ievainojumiem. Vienreiz es tā domāju, kāpēc tā ir, ka draugu ievainojumu reizēm nevar tā aizmirst. Protams, mēs piedodam, mēs to noliekam Dievu priekšā, bet sāp, kaut kādas lietas sāp. Un tāds salīdzinājums atnāca, ka ienaidnieku ievainojums, tas varbūt ir kā, nu nezinu, kāds pienāk un tev iesita ar akmeni vai ar koku. Jā, tas ir smags, tas ir spēcīgs, tas atstājas zilumu. Zilu acivsi. Bet mēs zinām, zilums, viņš ātri pāriet. Pāris dienas, nu varbūt ilgāk, kā nu tur ir bijis. Draugu ievainojums. Pirmkārt negaidīts. Un otrkārt, draugu ievainojums vienmēr ir tāds smalks, dziļš. Viņš ir tā, nu tā kā tādu ļoti smalku, varbūt skalpeli vai nazi. Nu, iegriež dziļi. Un tā brūce, viņa var nebūt liela, bet viņa ir dziļa, un viņa grūti dzīst. Nu, mēs varam apmēram šīs salīdzinājumus saprast, jo ir bijis kādreiz kaut kur pirkstā, vienkārši ar nazi ir iegriezts. Tā roka kustās, viss darbojas, un tā rētiņa veras vaļā un sāp un sāp. Un tāpēc šķiet, ka draugu ievainojums un draugu nodarība, viņa ir tā kā tāda dziļa brūce, kur kaut kad atkal atverās. Paldies Jēzum, ka viņš ir šajā zemes dzīvē izgājis visu, piedzīvojis pat šo nodevību. Tādēļ viņam mēs varam atdot šīs lietas. Viņam mēs varam teikt, mums sāp. Jēzu nāc un dziedini, Jēzu nāc un atbrīvo. Jēzu palīdz man. Jā, debesu tēvs, Dievs, pasaules radītājs. Viņš grib draudzēties ar mani. Viņš grib draudzēties ar tevi. Viņš grib būt tavs draugs. Viņš grib dalīt priekus un bēdas. Viņš grib. Tāpēc, ka mēs bijām sacēluši tik daudz visādas aizsarg sienas, aizsarg grāvjus, visu. Mēs vairs nedzirdējām Dievu, mēs vairs nevarējām saprast, ka viņš grib ar mums draudzēties. Dievam jau bija plāns, viņš sūtīja savu dēlu Jēzu. Viņš sūtīja savu dēlu Jēzu, pieņemt cilvēku izskatu, miesā iziet visu zemes dzīvi, lai mūs varētu saprast. Šajā mirklī, ja jūs kāds atceraties, jums ir kaut kas, kā vārds saka, kaut kas pret savu brāli, pret savu draugu. Neturiet to. Nepaturiet to pie sevis. Atdodiet to Jēzumu. Atdodiet to Jēzumu. Nojauciet. Es jūs lūdzu, nojauciet šos aizsargu mūrus. Nojauciet šos aizsargu mūrus cilvēku starpā, lai Jēzus var ienākt jūsu sirdīs.
lai Jēzus var ieņemt šo draugu vietu. Nevis skolotāju, nevis kunga, bet draugu vietu. Jo viņš ir tas draugs, kas klauvē pie šīm durvīm. Viņš saka, ielaid, es gribu ar tevi draudzēties. Es gribu sadzirdēt to, ko tu varbūt nevienam nestāsti. Pastāsti man, pastāsti, kas tev šodien sāp. Jā, mēs lūdzam, Dievs, nāc tu, kungs, lai mēs varam uzticēties Tev, kungs. Jā, lai mēs varam uzticēties Tev. Es zinu, ka tas nav viegli. Dēļ šīm nodevībām ir grūti uzticēties. Man bija kādi gadi 15. Ar draudzinu bija sarunāts satikties tajos sensanojos laikos, par kuriem Edvards, Laura, Ester, Gabriels neatcerās tādus laikus, kad nebija mobilo telefonu. Ka nevarēja ik pa 5 minūtēm katram piezvanīt un pateikt, būšu, nebūšu, un tā tālāk. Saruna. Tā tad bija sarunāts. Tad un tad tur un tur tikos. Nu, lūk, un tad es vienreiz ziemu ļoti augstu, pirms ziemas svētku laiks, un man ar draudzeni ir sarunāts satikties Vērmeņu parkā. Es aizēju, viņas tur nav. Nu, neko, es gaidu, es esmu godīga. Es gaidu. Paiet minūtes 15, 20, nav viens. Bet es neeju projām, tad dīvaini biju, negāju projām. Es sarunāts. Gribēsiet zināt, cik ilgi es nogaidīju? 2 stundas. Gribēsiet zināt vistrakāko joku? Tā draudzene atnāca. Pēc 2 stundām. Nu tā, padomāt vienkārši. Viņa pēc 2 stundām atnāk. Jā, es biju aizbraukusi pie brāļu uz armijas daļu uz Bolderā, es aizmirstu par laiku, bet vienkārši nākt. Jā, varētu tā būt labi. Tagad nāk doma tāda. Nu jā, ja es jau mūs arī gaida, nezinu cik stundas un nezinu, kur mēs nāksim, nenāksim. Bet šoreiz gribētu otru pusi. Kaut kā zuda uzticēšanās. Kaut kā likās, kā? Es taču biju tur noraudājusi, es nedomāju, ka es tur tāda priecīga. Priecīgi tās 2 stundas nesapratu, kur viņa ir, viņai bija no citas pilsētas patiesībā jābrauc. Piezvanīt nevar, neko es nezinu, kur viņa ir, man sals, tas ieeju veikalā, bet es tur nevaru ilgi sildīties, jo ja nu viņa atnāk, mums atkal ej ārā, mums atkal raud, un es domāju, kas ir noticis, kur viņa ir, vai viņa negrib vairs ar mani tikties, vai kaut kas, nu 15 gadi, tajos laikos vēl diezgan mēs tādi naivi un uzticīgi, un tas tā iegrauja tās lietas. Nu kādam citam varbūt kādas citas lietas. Zūd tā uzticība. Un ir grūti pēc tam uzticēties Jēzum. Ir grūti pēc tam noticēt tam, ka viņam patiešām rūp visas mūsu lietas, ka viņš patiešām atnāks un palīdzēs. Tā mēs atkal darām kādas lietas paši saviem spēkiem un neticam. Un esam aiztaisījuši ausis, un esam aiztaisījuši sirdis un neklausamies. Un ko mēs palaižam garām? Mēs palaižam garām Dievu mīlestību. Mēs palaižam garām viņa sirds pukstus par mums. Mēs palaižam garām viņa domas. Un kā viņš saka? Klasiski, protams, teikšu. Viņa domas ir pāri mūsu domām. Viņa ceļa augstāk par mūsu ceļiem. Bet tā ir patiesība. Ne jau tāpēc, ka viņš ir augstāk un domas ir augstākas. Viņas vienkārši ir daudzkārt labākas. Kā mēs sevi redzam? Un kā Dievs mūs redz. Dažreiz tas ir kā diena pret nakti. Nu jā, nobeigšu vēl ar dažiem vārdiem. Kad kāds sacīs, es mīlu tevi, kāds sacīs, es neticu tam. Tie nav vārdi, ko parasti dzirdi. Kad kāds atvērs sirdi, lai dalītos visā ziemās un vasarās, priekos un asarās, kāds atbildēs, es neticu tam. Tie vārdi tikai klišais lētas. Kad kāds skatīsies acīs, līdz dvēseles dziļumiem sajūtot otra sāpes, kāds nočukstēs, es neticu brīnumiem. Nekad neesmu sajūtis citu rūpes. Vai tāpēc? Mums nemīlēt, vai tāpēc mums neatvērties, vai tāpēc turpināt savos cietošņos slēpties. Tāpēc jau atnācis Kristus, lai mainītu
mani, tevi un citus ar dzīvības vārdu. Kungs, mēs Tev slavējam un pateicamies, ka Tu esi atnācis, Kungs. Mēs slavējam un pateicamies, Dievs, ka Tavi vārdi, ka Tu saki, ka Tu mūs mīli, tie ir patiesi, Dievs. Es gribu lūgt, Kungs, Svētais Gars, šajā mirklī pieskaries tiem mūsu cietokšņiem, pieskaries tiem mūsu aizsargžogiem un izraktajiem grāviem, kuri ir izveidojušies mūsu dzīves laikā starp Tevi un mums, Kungs, pieskaries viņiem. Dievs, pārēj viņiem pāri, Kungs. Jā, es nepabeidzu stāstu par diviem brāļiem, bet to tajā brīdī apzināti. Tad, kad tas brālis atgriezās no sava ārzemju ceļojuma, tad kalps, tajā brīdī šķiet varbūt nepaklausīgais kalps, žoga vietā bija pār šo grāvi uzcēlis tiltu. Kungs, mēs lūdzam, mēs lūdzam Svētais Gars uzcelt tiltu tam grāvim pāri, kas mūs šķir no Kristus mīlestības. Svētais Gars pieskaries, tu zini katra viena sirdi, Dievs, tu zini, cik dziļi varbūt ir kāda sāpe, kāds aizvainojums, kāda nodevība, Kungs. Paldies, Dievs, ka mums tas nav jāceļ gaismā. Paldies, ka Tu ienāc tur, Kungs, un ka Tu uzcel šo tiltu, šo mīlestības tiltu, Kungs, Dieva tiltu, Dieva sirds tiltu, Kungs. Es Tev pateicos, Dievs, ka Tev ir tilts, tilts atpakaļ, Kungs, no mūsu ievainojumiem, no mūsu sāpēm, no tā, kas mums nodarīts, no to, ko mēs kādam esam nodarījuši. Tev ir tilts atpakaļ uz Tavu sirdi, un tas ir Jēzus Kristus, tas ir krusts. Tas ir viņa upurs, tas ir viņa ceļš, Kungs, tā ir viņa sirds. Dievs, es Tev pateicos, ka ceļš uz Tavu sirdi iet caur Jēzus sirdi. Es Tev pateicos, ka Jēzus sirds ir atvērta pie krusta. Mēs varam tur pieiet, mēs varam noliekties pie krusta, mēs varam ieraudzīt Jēzus sirdi un caur Jēzus sirdi ieraudzīt Tēva sirdi. Kungs, paldies Tev par to. Kungs, šajā mirklī es gribu lūgt tiešām, ja šeit ir kāds, kas nekad nav spēris kāju šī tilta, kas saucās Jēzus Kristus, ja šeit ir kāds, kurš ir dzīvojis grāvi vienā pusē un nav redzējis to, kas ir pāri otrā, nav redzējis Tēva mīlestību, bet viņš to grib šajā brīdī. Ja kāds nekad nav teicis Jēzum jā, es varbūt Tevi vēl nepazīstu, es tiešām nezinu, bet es gribu iet par šo tiltu, es gribu ieraudzīt Tēva sirdi, tad šajā mirklī es lūkšu kopā ar viņiem, jūs lūdzat pie sevis. Tas ir arī par atjaunošanu, ne tikai pirmā reize, ja gribat atjaunot šo tiltu, Dievs, atjaunot uz Tavu sirdi, tad lūdziet, jā, es lūdzu kopā ar kādu, ja kāds šeit ir, kurš nepazīst Dievs vēl Tevi, es lūdzu kopā ar viņu, lai viņa grēki, kungs, tiek atstāti šajā tilta vienā pusē, ka viņi var pateikt, jā, Tev, Jēzu, Jēzu, Tu esi piedevis katru vienu grēku, Dievs, neviens nav ne lielāks, ne mazāks, katru vienu, Tu patiesībā viņus esi paņēmis pilnībā projām, kungs, tur, Dievs, es lūdzu, kungs, ka šīs sirds vienkārši satver Tavu roku, neko sarežģītu, iepazīt Jēzu, sākt kopā, iet ar Jēzu, nav sarežģīti, nevajag formulas, nevajag arī pareizo lūkšanu, vienkārši vajag pasacīt Jēzum jā šajā mirklī un sakiet viņam to jā savā sirdī, sakiet tie, kas pirmoreiz saka, sakiet tie, kas grib atjaunot, es vienkārši grib iet tālāk, kas vēl vairāk grib iepazīt Tēvu, sakiet viņam savā sirdīs jā, ar to viss ir izteikts, Jēzus zina. Visa šīs formulas, skripti, visi pārējie, tas nav vajadzīgs. Vajadzīgs tikai vienkārši viens jūsu jā. Kungs, es lūdzu, Dievs, ja kādam vajadzīgs vienkārši drosme, uzticēšanās, noticēšana. Dievs, paldies Tev, Tēvs, ka tas jā var būt arī čuksts, un Tu dzirdēsi. Paldies, ka tas nav demonstratīvs. Jā, mums nevajag skaitļus, mums neko nevajag. Mums vienkārši vajag Tavu mīlestību, kungs. Es lūdzu, izlēju šajā mirklī, vienkārši izlēju. Kungs, lai tas nav pravietiski un lai tā nenotiek, Dievs, bet es gribētu lūgt, lai tā kā būtu, kad šeit ir tie ugunsdzēšami, ja būtu, un kad sāk tā migliņa krist pār mums, ja šeit būtu pārāk karsts, kungs, lai nāk Tava gara uguns, bet lai kvīt tā migliņa kā Tava mīlestība, pārklājot mūsu dvēseles šīs sāpes, kungs, pārklāj tās sāpes, pārklāj to vientulību, pārklāj to tukšumu, kungs, pieskaries šajā mirklī katram vienam, Dievs, tu redzi katru vienu, Dievs, un galdies, Dievs, ka tu katru sauc vārdā, Dievs, Tev katram ir šis vārds, kungs,
Tu Ādamu sauci vārdā, un tu zini katra viena vārda, Dievs. Ir tik svarīgi, ka tu mūs nosauci šajā vārdā, Dievs. Tik daudzi mums ir teikuši kādus citus vārdus, Dievs ir teikuši mums nolieguma vārdus, atraidījuma vārdus, sāpju vārdus, un mēs esam aizvēruši savus ausis dzirdēt, kā tad skan mūsu vārds izteikts mīlestībā. Un tur skan mīļā meitiņa, mīļais dēls, mīļais bērns. Es tevi tik ļoti mīlu, es tevi tik ļoti mīlu, es gribu. Es gribu tev nodot savu sirdi, es gribu tev atklāt savu sirdi, es gribu tevi apkāmt, es gribu glāstīt tev matus, es gribu pīt tev bīzes, es gribu ar tevi iet makšķerēt, es gribu ar tevi lasīt grāmatas, es gribu pavadīt laiku ar tevi. To saka Dievs, to saka Dievs. Jā, to jūs varbūt sadzirdēsiet ar kādiem cilvēkiem, bet to saka Dievs, jo tā ir. Es nolieku savu kaunu, es atdodu to visu iemainu par tavu vienu gulēs. Manas sāpes paņem tu, no slimībām mani atbrīvo. Es esmu brīvs, mani ir tā, kur ir pries. Savas bādas nolieku savu kaunu es atdodu, visu iemainu un tavu vietu. Jā, jā, jā.